Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē galatiešiem 3. Nodaļā no 15. Līdz 29. Pāvila. Brāļi, es runāju pēc cilvēku saprašanas. Arī testamentu, ko cilvēku slēguši, kas stājas spēkā, visi iedara un neko tajā nemaina. Apsolījumi piedot Ābrahamam un viņa dzimumam. Nav sacīts un dzimumiem, it kā par daudziem, bet sacīts ir par vienu un tavam dzimumam. Tas ir Kristu. Ar to es biju sacīt, ka bauslība nākusi 430 gadus vēlāk neatceļ Dievu tevi, kas jau iepriekš stājusies spēkā. Nav tā, ka apsolījums būtu padarīts nedarīts. Ja jau mantojums nāk no bauslības, tad tas vairs nav no apsolījuma. Bet Ābrahamā Dievs to ir dāvājis caur apsolījumu. Bet kādēļ tad vajadzīga bauslība? Tā pārkā dēļ bija pielikta klāt līdz brīdim, kad nāca dzimums, kam bija dots apsolījums. Tā bija eņģeļi iedibināta un ar viņu tā ir roka iedibināta. Bet kur ir viens, tur viņu tā ir nav. Un Dievs ir viens. Vai bauslība ir pret Dievu apsolījumu? Nē. Ja bauslībai būtu dots spēks darīt dzīvi, tad patiešām taisnība nāk no bauslības. Bet raksta visu ir ieslēguši grēku. Lai apsolījums dots ticīgajiem ticībā uz Jēzu Kristu. Bet pirms nāca ticība, mēs bijām ieslēgti bauslības vārdos, līdz brīdim, kad bija jāatklājas ticība. Un tātad bauslība ir bijusi mūsu audzinātāja līdz Kristu, lai ticībā mēs tiktu attaisnoti. Bet, kad ticība atnākusi, mēs audzinātājai vairs nesam pakļauti. Ticībā uz Jēzu Kristu jūs visi esat Dieva bērni. Jo jūs visi, kas esat uz Kristu Kristī, esat ietērti Kristu. Tur nav ne jūda, ne krieti, tur nav ne vērba, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens Jēzu Kristu. Un, ja jūs pietekat Kristu, jūs esat tādā kā pēcnācēja, mātinība, pēc apsolījuma. Tieši svēto rakstu vārdu. Tas, ko kristietībā dēvējam par veco derību, kā zinām pašam Jēzum un viņa laikabiedriem jūdiem, bija viņu svētie raksti. Grāmata apkopojums, kuru saturs veidoja viņu fundamentālus priekšstatus par pasauli, par cilvēku, par Dievu, par savstarpējām attiecībām. Vecā derība bija viņu atskaites sistēma, tāds kā references punkts, uz kuru var atsaukties jebkurā dzīves situācijā. Jo patiešām ik viens, kurš ir izlasījis vai vismaz mēģinājis izlasīt veco derību, zina, cik ārkārtīgi visaptveroši, plaši, bet reizēm arī ļoti konkrēti un ikdienišķi ir tās dažādajās grāmatās aprakstīta un skaidrota dzīve un pasaule. Kas un kāda ir cilvēka dzīve, kādai tai ir jābūt, to visu jūdi iemācījās no saviem svētiem rakstiem. Mozus reiz sacīja tautai, šie ir baušļi, likumi un tiesas, ko kungs jūsu dievs pavēlējis iemācīt jums, lai jūs tos pildītu zemē, kuru jūs dodaties iemantot, lai tu bītos kunga sava dieva, lai tu turētu visus viņa likumus un baušļus, kā es pavēlu tev, tavam dēlam, un tava dēla dēlam visas tavas dzīves dienas, un lai tavas dienas
ir ilgas. Piekodini tos saviem dēliem, runā uz tiem, kad tu sēdi savā namā, kad tu ej pa ceļu, kad tu gulies un kad tu celies. Tauta tā arī darīja. Baušļi, likumi un tiesas tika mācīti, studēti, iegaumēti, diskutēti, atgādināti, skaidroti un interpretēti. Jebkura cilvēka dzīves joma, jebkura darbība un rīcība, jebkurā brīdī varēja tikt pakļauta svēto rakstu pārbaudēji. Vai tas atbilst vai saskan ar rakstīto? Tādēļ droši vien nav nekāds brīnums, ka vēlāk jaunās derības grāmatās, kurās savukārt vēstīts par Jēzus dzīvi un no tās izrietošajām sekām un secinājumiem, jaunās derības grāmatās ir atrodamas daudzas atsauces uz veco derību. Jo Jēzus mācekļiem, kuri bija piedzīvojuši radikālas pārmaiņas savā dzīvē, pārmaiņas savā pieredzē, attieksmē, vērtībās, pārliecībā, rīcībā, viņiem bija jāsaprot pašiem un jāspēj paskaidrot arī citiem, kā tas viss šī jaunā pieredze, kā tas iet vai neiet kopā ar viņu līdzšinējo atskaites sistēmu. Visu to, kā dzīvi un pasauli skaidroja vecā derība. Tad lūk apostols Pāvils, protams, arī bija viens no šādiem Jēzus sekotājiem, kuram sava jaunā pieredze kaut kā bija jāsalāgo vai vismaz jāpaskaidro svēto rakstu, tātad vecās derības kontekstā. Un patiešām vairāk nekā no 300 vecās derības citātiem vai atsaucēm jaunajā derībā, trešdaļa ir atrodama Pāvila darbos. Viņš ir atsaucies vai tiešā tekstā citējis veco derību, runājot par tādām tēmām kā izredzētība, ticība un darbi, augšām celšanās, palīdzība nabagiem. Ar vecās derības citātiem viņš ir pamatojis dažādus ētiskus principus, viņš ir centies aizstāvēt pats savu kalpošanu, izteicies par gudrību, par mēlēs runāšanu un visādiem citādiem jautājumiem. Taču galvenais un svarīgākais iemesls, kādēļ vecās derības teksti tik bieži parādās jaunajā derībā, ir pirmo kristiešu vēlme liecināt un argumentēt, ka vecajā derībā izteiktais apsolījums par Mesiju, par Dieva izredzētā kalpa atnākšanu, ir radis savu piepildījumu Jēzu no Nācaretes. Jo vecajā derībā ir šāda veida apsolījumi, šāda veida pravietojumi, ka reiz izredzētā tauta piedzīvos paša Dieva kalpa, paša Dieva izredzētā nākšana viņu vidū. Un tas nepārprotamais secinājums ir tāds, ka pirmajiem Jēzus sekotājiem Kristus ir svēto rakstu centrs un interpretācijas atslēga. Tas ir tā, it kā viņi teiktu, tas viss, ko mēs piedzīvojām kopā ar un caur Kristu, tas ir patiesi, tas ir pamatoti, tas ir leģitīmi. Un ja vien mēs uzmanīgi palūkosimies uz rakstiem, proti veco derību, tur sen jau viss ir bijis uzrakstīts. Vai jūs pārējie arī esat gatavi to ieraudzīt? Un tad nu Jēzus sekotāji, nemitīgi dažādos veidos atsaucās uz veco derību, lai to rādītu, lai to argumentētu, lai par to liecinātu. Visvairāk apostols Pāvils ir citējis pravietu Jesaju,
Tad viņš ir citējis psalmus un pirmo un piekto Mozes grāmatu. Turklāt izskatās darīs to ar apbrīnojamu vieglumu un uzdrīkstēšanos. Lai pamatotu savu pieredzi, lai pamatotu secinājumus, kurus viņš ir izdarījis par Kristu, lai pamatotu savus spriedumus, attiecībā uz veco derību, viņš ir izmantojis ļoti dažādas metodes. Viņš ir atlasījis noteiktus citātus. Mēs saprotam, vecā derība ir diezgan bieza grāmata, tur ir ļoti daudz visa kā. Pāvils ir atlasījis noteiktus citātus. Viņš nereti tos ir izrāvis ārā no konkrētā konteksta. Viņš ir dažkārt atļāvies nedaudz pamainīt tekstu. Viņš ir atļāvies burtiskās nozīmes padarīt par metaforām un alegorijām. Sava stāstījuma pamatojamībai viņš ir veidojis dažādas alūzijas jeb netiešas atsauces uz dažādiem vecās derības stāstiem un notikumiem. Citiem vārdiem, viņš lietoja svēto rakstu tekstus ar vislielāko brīvību un autoritāti. Taču tā nebija viņa paša autoritāte. Tas nebija tā, ka viņš nāca un teica, nu tad es jums pastāstīšu, jo esmu kaut ko izdomājis. Tā bija autoritāte no Kristus. Viņš bija iepazinis Kristu, un šī Kristus pieredze viņā bija tik spēcīga, ka viņš uzdrīkstējās tai pakļaut visas savas līdzšinējās svēto rakstu zināšanas. Un patiešām šādu šķietami brīvdomīgu pieeju vecai derībai iesāka jau pats Jēzus, un mēs to varam novērot arī jaunajā derībā evaņģēlijos, kur ir attēlots, kā Jēzus dažkārt uzrunā ļaudis, viņš izaicināja savus klausītājus ar labi zināmiem baušļiem, piemēram, nenogalini vai nepārkāp laulību un citiem, jo visiem, kuri klausījās Jēzu, bija vairāk vai mazāk jau sen līdzīgi priekšstati par to, ko nozīmē nenogalināt, ko nozīmē nepārkāpt laulību un kādām sekām ir jāiestājas, ja tas tomēr tā ir noticis. Tā izpratne cilvēkiem bija apmēram ļoti, ļoti līdzīga. Bet Jēzus piepeši konkrēto bausli, konkrēto principu izgaismo un pasniedz tik radikāli atšķirīgā izpratnē, ka viņa klausītāji apjūk. Vai pat pa lielai daļai paliek dusmīgi. Nu kā tā drīkst šādi interpretēt mums visiem labi zināmos tekstus? Interesanti, ka Jēzus sekotāji vēlāk tieši tāpat rīkojās attiecībā pret savu skolotāju. Pēc Jēzus nāves jau. Lielai daļai tautas, kas kaut ko bija dzirdējuši par viņu, jau bija izveidojies tāds savs zināms priekšstats par šo iespējamu šarlatānu un nemieru cēlāju, kuru pats Dievs lūk bija sodījis ar krusta nāvi, viņa visticamāk neticības un nepaklausības dēļ. Bet tad, kad Jēzus mācekļi sāka pārējiem skaidrot, kas īsti Jēzus bija, ar ko viņš nodarbojās, viņu piedāvātā interpretācija tik radikāli atšķīrās no vispārējā viedokļa, ka daudzus tas vienkārši sadusmoja. Turklāt sadusmoja arī tāpēc, ka Jēzus mācekļi argumentācijai izmantoja svētos rakstus, respektīvi veco derību. Piemēram, tas pats apustuls Pāvils. Konkrēti viņam, Kristus pieredze, kādu viņš bija piedzīvojis,
bija tik jaudīga un pārliecinoša, ka tā vienkārši pārrakstīja, aizstāja visu līdzšinējo izpratni par lietu kārtību. Kā viņš rakstīja kādas draudzes locekļiem, viņš teica, tagad visu, kas toreiz man bija ieguvums, es Kristus dēļ vērtēju kā zaudējumu. Jā, patiesi, es visu iepriekšējo vērtēju kā zaudējumu tā pārākuma dēļ, ko dod Kunga Jēzus Kristus iepazīšana. Viņa dēļ man vispārējais ir zudis, un es to uzskatu par mēsliem. Nu tādi spēcīgi vārdi. Jāsaka, pēc tādiem atpakaļ ceļa vairs nav. Un Pāvilam arī vairs nevajadzēja. Un laikam jau tieši tādēļ viņš ar tādu vieglumu un uzdrīkstēšanos citēja un interpretēja veco derību. Viņa izpratnē tās jēga bija tikai viena – norādīt uz Kristu, liecināt par Kristu. Un starp citu, ar līdzīgu iekšējo izjūtu savulaik darbojās arī Mārtiņš Luters, ievērojamais reformātors 16. Gadsimtā. Viņam Kristus bija ne tikai vecās, bet arī jaunās derības centrs un atslēga. Visas Bībeles centrs un atslēga. Rakstītais Dieva vārds, viņa izpratnē pastāv tikai iemiesotā vārda dēļ, lai sniegtu liecību un atbalstu tam. Cilvēka dzīvei ir jābūt atkarīgai nevis no burta, bet no gara. Cilvēka likteni mūžībā nosaka nevis rakstītais, bet iemiesotais vārds, jo tas ir Dieva atklāsmes galamērķis. Visam rakstītajam ir tikai jānorāda un jāliecina par iemiesoto vārdu. No šejienes izriet arī citi Pāvila secinājumi un spriedumi. Piemēram, par to, nu kas īsti motivē, kas virza, kas patiesi maina cilvēka dzīvi. Vai tie ir kādi ārēji pierakstīti likumi un normas, vai drīzāk iekšēja atvērtība un paļāvība uz Dievu? Jeb tādā teoloģiskā terminoloģijā bauslība vai ticība? Kas nosaka cilvēka dzīvi? Ja bauslībai būtu dots spēks darīt dzīvu, tad patiešām taisnība nāktu no bauslības. Bet raksti visu ir ieslēguši grēka varā, lai apsolījums tiktu dots ticīgajiem ticībā uz Jēzu Kristu. Tātad bauslība ir bijusi mūsu audzinātāja līdz Kristumu, lai ticībā mēs tiktu attaisnoti. Bet, kad ticība atnākusi, mēs audzinātājai vairs neesam pakļauti. Ticībā uz Jēzu Kristu jūs visi esat Dieva bērni. Tātad Pāvils ir pārliecināts, ka šī ticība, paļāvība, atvērtība Dievam ir tā, kas nosaka, maina, virza cilvēka dzīvi, kas nosaka tās likteni mūžībā. Mēs iespējams būsim dzirdējuši, ka saskaņā ar vecās derības priekšstatiem ortodoksālo jūdu mājās, joprojām šodien, savā starpā kategoriski ir nodalīti piena produkti un to gatavošana no gaļas produktiem un to gatavošanas. Kategoriski nodalīti. Tie ir atsevišķi trauki, tie ir atsevišķi instrumenti, tās ir atsevišķas virsmas, tas viss ir savā starpā nodalīts, kategoriski. Nekādā gadījumā tos nedrīkst sajaukt.
tad lūk šī nodalīšana, šī nošķiršana ir tēma, kas vecajā derībā caurvīja daudzas un dažādas cilvēka dzīves jomas un nozares, norises. Un beigās ieskaitot arī pašus cilvēkus un viņu attiecības. Ar tiem tu nedrīksti, tur tu nedrīksti, tur ir jānošķirās, tur ir jānodalās, tur nē, tur nē, tur nē, tur nē, tur nē. Līdz kādu dienu parādās cilvēki ar Kristus pieredzi. Parādās cilvēki, kuri apgalvo, bet ziniet, īstenībā tur nav ne jūda, ne grieķa, tur nav ne verga, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens, Jēzu Kristu. Un tas ir tieši tā, kā Pāvils, piemēram, runāja par ēdienu. Tur cilvēks satraucās par to, vai drīkst ēst šo, vai drīkst ēst šo. Viņš teica, viss ir viens. Ja tu saņem ar pateicību, tad ēdiens ir vēderam, vēders ir ēdienam, paldies Dievam. Proti Kristus sludināja un dzīvoja ar pārliecību, ka Dievs mīl visus. Un mums, Jēzus teica, ir jāmācās dzīvot ar tādu pašu attieksmi vienam pret otru. Kā to izdarīt? Mehānisms ir nosacīti vienkārši. Ja tu tiešām ieraudzīsi un apzināsies, ka Dievs mīl tevi, tu sapratīsi, ka tieši tāpat viņš mīl arī citus. Un agri vai vēlu arī tu pats kļūsi labvēlīgāks pret citiem. Problēma ir tajā, ka liela, varbūt pat lielākā daļa, kristiešu, patiesībā nespēja noticēt, ka Dievs viņus tiešām mīl un pieņem. Viņi mēģina Dievu mīlestību izpelnīties ar pareizas rīcības vai pareizu uzskatu palīdzību. Tādējādi viņi nepieņem Dievu mīlestību paši un liedz to arī citiem. Piedzīvojuši iekšēju šķērsli un nespēdami pieņemt šo Dievu mīlestību pret sevi, viņi šādus šķēršļus uzstāda arī citiem. Taču Pāvils atgādina, ticībā uz Jēzu Kristu jūs visi esat Dieva bērni. Bet ticība uz Jēzu nenozīmē neko citu, kā uzticēties un ļauties Kristus sludinātajiem, viņa iemiesotajiem, kad Dievs tiešām mīl ikvienu, mani un tevi un tevi un tevi un mūs visus ieskaitot. Citiem vārdiem sakot, jaunās derības autoru aicinājums ticēt uz Jēzu Kristu nav domāts kā vēl viens šķērslis, kas jāpārvar, vai vēl viens uzdevums, kas jāpaveic, vai vēl viens formāls nosacījums, kas jāizpilda, lai Dievs beidzot mani varētu mīlēt un pieņemt. Nē. Aicinājums ticēt uz Jēzu Kristu ir tikai iedrošinājums ieraudzīt, ka Kristu Dieva mīlestība ir atklājusies un īstenojusies nepārprotamā veidā un attiecas uz ikvienu cilvēku šajā pasaulē. Pāvils visu mūžu bija cītīgi sekojis vecās derības norādēm. Un beigās viņš bija pārliecinājies, ka turpinot palikt zem bauslības un neskaitāmo pašizdomāto priekšrakstu jūga, mēs vienkārši lēnām iznīkstam. Un ne tikai iznīkstam un nīkstam, bet savās nevarīgajās dusmās vēl pamanāmies nodarīt arī pār citiem cilvēkiem, nodarīt pār viens otram.
Viņš to zināja pats no savas personīgās pieredzes. Taču reiz sastapies ar Kristus pieredzi. Viņš aptvēra, ka tikai atveroties un uzticoties Dieva labvēlīgajai klātbūtnē, tikai tad mums beidzot parādās iespēja dzīvot. Tas ir tik atbrīvojošs notikums, tā ir tik atbrīvojoša pieredze. Un mācīties iet šo ticības, paļāvības un atvērtības ceļu, tas kļuva, kā mēs zinām, par visu viņa atlikušās dzīves uzdevumu. Jo viņš teica, bauslība tā ir bijusi audzinātāja. Turpmāk mums jādzīvo ticībā un paļāvībā. Āmen.